Ar dziļi dvēselisku mūziķa Kārļa Kazāka aicinājumu ieklausīties sevi un nedaudz citādāk paraudzīties arī uz līdzcilvēkiem, Madonas evaņģēliski luteriskajā baznīcā aizvadīti draudzes dubultsvētki, atzīmējot baznīcas altāra un reformācijas 500. Gada dienu. Tas nebūtu nav tikai vienas baznīcas notikums, tas ir, ja tā var teikt, pasaules notikums vai Eiropas kultūras notikums, jo, kā mēs zinām, reformācija mainīja ne tikai baznīcas uzskatus, bet arī cilvēku dzīves uzskatus par to, ka Dievs nav privatizējams un ieslēdzams kādās noteiktās organizācijās, bet ka Dievs ir pieejams ikvienam cilvēkam. Reformācija jeb reformu kustība, kas aptvēra Rietumu baznīcu 16. Gadsimtā un gala rezultātā noveda pie baznīcas sašķelšanās Romas katoļu un protestantu daļās, visvairāk saistās ar Mārtiņa Lutera vārdu. Mārtiņš Luters nebūtu negribēja nodalīt vai atdalīt kaut ko, viņš gribēja reformēt, tāpēc mēs arī nevaram teikt, ka luterāņu baznīca ir jauna baznīca. Tā ir baznīca, kas atgriezusies pie sākotnēm, un luterāņu baznīca ir tā, kas mēģina uzturēt šo autentisko baznīcu, kas nākusi no apustuļu tēviem, no pirmā gadsimta, un turēt un to nodot tālāk mūsu bērniem un cilvēkiem līdzās. Līdztekus reformācijas 500. Jubilējai draudzi atzīmē baznīcas altāra 150. Gada dienu, kurai par godu īstenots altāra atjaunošanas projekts. Priecājamies par to, ka tieši šobrīd gan caur dažādiem projektiņiem, gan draudzes locekļu kalpošanu. Šis altārs ir uzposts gan jaunās drānās, un ka šo gadu pēdējo gadu laikā ir atkal atjaunota altāra glezna, kur ir Kristus pie krusta, un to jau iesvētījām 2016. Gada 12. Jūnijā, un šodien mēs noslēdzam projektiņu par jaunu altāru drānu izgatavošanu. Līdztekus tam draudze īstenojas arī citus projektus. Atjaunots altāris, iekārtot ziņojuma dēlis, izveidota velo novietne un nepārtraukti tiek plānotas jaunas aktivitātes. Ceru ļoti kopā ar Madonas novada pašvaldību par gan dziesmu vietu sakārtošanu un arī mūsu baznīcas stāvlaukuma sakārtošanu. Protams, ar šodienas svētkiem nekas nebeidzas, darbi turpinās un strādāsim arī pie baznīcas zvantorņa atjaunošanas. Un tā kā darbi mums ir daudz. Madonas luterāņu draudzē ir vairāk kā 200 aktīvu kristiešu. XV dienu dievkalpojumos pulcējas aptuveni trešdaļa no tiem. Iepriekšējos gadus draudzes dzīvi un sadraudzību, jo īpaši vairo vai tolēk kalpošanā Madonā esošais mācītājs Hans Jensons, kurš pērn tika ievēlēts par Liepājas diecēzes bīskapu. Šobrīd kopš augusta draudzes mācītājs ir Rolands Pētersons, kura iecelšana kalpošanai Madonas pusē gan draudzei, gan pašam mācītājam šķiet gaišuma apvīta. Viņš ir tiešām Dievam izlūktais un kalpot gribošais un garīgi pacilājošs cilvēks, kas ir savā vietā, un mēs par to tikai ļoti priecājamies un pasakamies Dievam. 500 gadi arī iezīmēja manu kalpošanas sākšanu šeit kā mācītājiem. Bet iepriekš es darbojos Rīgas lielākajās draudzēs, kas ir Rīgas Lutera draudze un Rīgas Krusta draudze, kur es kalpoju nevis kā mācītājs, bet gan kā evaņģēlists. Bet tur es guvu ļoti lielu un plašu pieredzi. Nonākot kalpot Madonā no Rīgas puses šeit cilvēki, ir jūtams, ka ir atvērtāki, un tāpēc ir liels prieks un gods būt ar viņiem kopā, komunicēt un sadarboties un darboties, kā saka, tai Dieva druvā. Apusējo labestību, kas draudzē jaušam ikdienā, šoreiz svētku reizē vairoja Kārļa Kazāka klātbūtne, kas kā vēsta draudze nav izvēlēta netīšām. Kārlis Kazāks ir cilvēks, kas nāk baznīcā ar savu atklāto dvēseli un kas arī aicina runāt un iztīrīt, reformēt sevi pašu, domāt par to, ko es varu darīt labāk un nopietnāk. Man vienmēr ir paticis spēlēt baznīcās, jo baznīcās cilvēki ir rāmāki. Viņi ienāk un kļūst rāmāki. Tas ir tas, kad man ir vieglāk sarunāties ar cilvēkiem. Un tas bija jaušams arī šoreiz, kad teju vai katram Kārļa no sirds teiktais lika aizdomāties un arī dziesmas šķiet, ka pašas kopā rīmējās. Viņas tiešām tajā brīdī pašas uzrodās, kuras grib skanēt, un es tad arī ļaujos. Man nekad nav tāda sagatavota secība. Ja cevišķi tā, ka es viens spēlēju, tad jau ir ļoti viegli. Tā no sirds uz sirdi un pa taisnumu. Es ceru.